Oho, tad šodien mums sestā diena no Indijas. Nelija atkal pievienojusies mums. Šodien mums būs īsa saruna, jo es saprotu, ka tev drīz ir Bermuda pārtī, jā? Yeah? Jā, man un visiem pārējiem plējeriem, kuri grib, ir kaut kāda laikam lielākā ballīta, kāda šeit ir. Saucās Bermuda pārtī. Jā. Nu, mēs daļa no komandas dodamies. Daļa, kam nav 18 vai kas nevēlās, nedodās. Jā. Jā. Nu, pastāsti. Tad rītā olimpiādē ir brīvdiena, jā? Jā, rītā olimpiādē mums ir brīvs. Mums ir pašiem uz iespēju braukt kaut kādā ekskursijā. Nu, mēs tādu it kā ir plāns, ka mēs brauksim. Ok. Ņemsim taksi, brauksim, jo mēs beidzot varam izkļūt ārā no viesnīcas. Aha. Jā. Nu stāsti, kā jums šodien gāja? Tad Latvija vinnēja Monako ar 1-3, bija sievietes un vīrieši Ugandu. Kā mums šodien gāja? Gāja forši. Iedevām brīvdienu Laurai. Cerams, ka viņa izmantoja labi. Nu, vispirms mēs ar Laura un Ritvaru no rīta aizgājām uz jogu. Jā, tās pasīja labi. Pēc tam Laurai mums bija brīvs, Normandam brīvs, nu, lai gatavojās ballītē. Spēle gāja. Vispār labi gāja. Varbūt var piesieties, bet bija labi. Agnesa uzvarēja ļoti viegli. Man arī izdevās. Un tad Ilze nodrošināja mums uzreiz komandas uzvaru. Jā. Piedāvāja neviena savai pretiniecei. Un tad mēs uzreiz jau varam svinēt. O? Te mani. Kas? Jā, reka, pasties jau apsveikumu arī no vietējiem atputušies. Nē, bet mani filmē. Jā, tā kā jā, mēs priecīgi, tur Melānija vēl gāja ļoti ilgi, un viņi varēja arī vēl tornis pret laidu spēlēt, bet viņi tā kā neizvēlējās to. Nu? Un zāriem gāja vēl vieglāk, viņi visu izvarēja. Es nezinu, lai tie gāja bija viegli, bet viņi bija tādi mierīgi. Bez tāda tā kā pārsteiguma. Es prasu, kā jums gāju, bet es varēju jāsāk, aha, jā. Zvēniem tur bija Jā, pagad, Norman. Viņiem visu pavisam vienkārši. Stabīli jau bija skaits, ka... Tik pareizi darīt, ka tev paņēma brīvi, ja tu pareizi zināji, ka uzticēties. Nē, vajag motivēt arī. Tev filmē? Kāpēc man filmē? Jā, veselīgi vēl pie tam. Šito daļu mēs varam filmēt, bet tā, kas būs pēc kādas divām stundām, to mēs nefilmēsim. Es nezināju, kā arbūzu ēd ar dakšiņu. Tas tāds ļoti augsts līmenis. Nē, viņš ēd pa paju ar dakšiņu. Arbūzu gan ir ananās tagad, jā. Nu jā. Skaties, man ir ēdienas kaut kāds vietējais. Kaut kā nenofokusējās kamera. Tālāk paņem. Tālāk. Miglā. Es nesaprotu, ka viņš kaut ko nē. Bet brīles telefonam, jā. Jā, telefonam brīles, viņš kaut kā neuztver šito ēdienu. Nu, vienmēr sakot, viss miglā tīc. Nu, labi, kas strādā? Jā, pastāsti. Klausies. Mēs tam secinājām, ka bija notika ļoti vēsturisks moments. Es uzgriezīšu atpakaļ sevi, nevis to ēdienu jau nefilmē. Šodien Ilze, pirms mēs gājām iekšā, viņa saka, ka viņa pirmo reizi spēlēs pie pirmā galdiņa. Un tā, ja runājam par statistiku, Ilze 11 olimpiādes, nu, tad rēķina pats, ka katra ir ik pa diviem gadiem. Viena nenotika, pagājuši, nu, vai kad tur pandēmijā, ja? Tad, nu, tās ir kā smieklīgi šķiet, vai ne, cik tev gadus jābūt pacietīgam, lai pirmo reizi tikt pie galdiņa pirmā. Nu, un tad mēs jau kalām dzelzi, kamēr karsti. Palūdzām Zigurdam Lankam, lai viņš sameklē kādu fotogrāfu, tāpat kā vakar to izdarīja Normunds. Nu, šitiem treneriem jau un tiem lielmēstriem ir te visi katrā sektorā savas paziņa. Un tad palūdzām, lai uztais Ilzei bildu. Bet tas fotogrāfs nopučēja tikai Ilzi pārējos. Nē, paņem! Jā, un tad, jo tomēr, cik kā tāds moments viņš vēsturisks, jā, es tā nebija iedomājusies. Jā. Jā. Bet, nu, man liekas, labi mēs sastēlējām, ne? Laura mierīgi varēja atpūsties, tas nebija tā kā, ka mēs Ilzai iedavām brīvu, tad Ilza, man liekas, nevarēja atpūsties, ka mēs ar panāmu spēlējām.
Pa sirdzēlēm nevarēja to maču skatīties. Tā kā, jā. Kas vēl tāds ir? Mēs ar Ilzi esam vienu labu sektoriņu apklājuši, kur var arī prī kartupalīšu sēst. Beidzot. Jā, tā ir skaitā. Varbūt jūs atradīsiet vēl sektoru, kur rosolu var ēst. Nu to Latvijā noteikti var meklēt, bet to jau mēs neviem. Kas vēl tāds? Nu jā, mēs gaidām to rītdienu ekskursiju, jā. Apskatīsimies, ko Bermuda pārtī piedāvā. Nu, Normunds jau kā laikam zina, ka tad parasti ir pērts, jā. Normunds jau neies, es domāju. Normunds mums pieskatīs, lai neviens... Ne? Katrs pats par sevi atbildīgs. Ajajaj. Nu labi, mēs Normundu apņemamies pieskatīt. Vienkārši labi izskatās, es ar tā uz ātru uzvilku. Tātad, kas vēl tāds? Kas tur vēl zālē bija? Es sapazinos ar tiesnesi, vienkārši Melānija ļoti ilgi spēlē, un viņš pats sāka ar mani pļāpāt. Viņš no Kirgistāns, viņš par visu savu dzīvi izstāstīja. Izstāstīja, cik maksā tiesnešiem šeit, cik viņš tur pelna, cik kas kā. Viņš sauc tos cipars, es diemžēl neatceros, bet viņš teica, uz dziesi plaķi karašo, dažie očiņi. Jā. Tad viņš jau pastāstīja, ka vakar vienam tiesnesim bija kaut kāds bēdīgi beidzās. Viņa aizsūtīja mājās, jo viņš pārkāpa. Viņš nefiksēja laika kontroli. Viņš bija atgājis nost no sava mača. Pretiniekam nokrita laiks 38. Gājienā un pārslēdzās uz otro periodu. Jā. Tā teikt, vēl pēc diviem gājieniem vairs nevarētu saprast, vai ir kontrols laikā nokritis vai nē. To fiksēja blakus sektora tiesnesis. Un, attiecīgi, to tiesnesi noņem no trases. Oho! Šeit arī katrs pats par sevi, viens otru gatavs nodot. Es skatījos, tur rādīju tādu Indijas, tas Chess Base YouTube kanāls, ka tur kaut kāds 10 kameras un visas seko Karlsenam, neļauj viņiem pastaigāties, kā jūsu sektora. Nu, mums, lai mēs tiktu ar Karlsenu vienā zālē, mums vēl ir ļoti labi jānospēlē. Bet man liekas, ka Norvēģija šodien zaudēja, tad varbūt viņi tiks pie jums. Es arī tā domāju vienu brīdi. Jā. Tā kā jā, man laikam jāpiem instrumentu, es teiktu, man atrasīs. Tā, kas vēl šeit līs lietus. Beidzot, jā. Jā, bet es neteikšu, ka ir daudz vēsāks. Un Ilze vēl, kā pieredzējusi ārzem turisti, viņa saka, šis jau vēl nav īstais lietus. Jā. Šis vēl nav īstais, vēl jau mums tie lietas arī noderēs, ko vakar uzdāvināja. Kur Edgars? Edgars, kur ir? Nu tā, kas mums vēl šodien ir visu dēļ? Rīt mēs brauksim ekskursijā. Vēl nezinām kur, bet ceram, ka visi kopā. Jā, labi. Mēs rīt kaut ko beidzot no Indijas redzēsim. A kā uzvedās pārējie spēlētāji vai komandas? Ir kaut kāds tur, nezinu, kādas tur bļaustās vai visi mierīgi? Nē, šodien viss bija īstenībā ļoti zalīgi. Ļoti zalīgi, ļoti mierīgi. Jā, tā kā nebija nekādas spēcālē incidenti, vai ne? Mums man atkal pretinieces vispār, viņas, nu tā, viņas runāja angliski ar tādu vieglu krievu akcentiņu. Es saku, varbūt arī krieviski. Nu, un tad viņas, protams, viņas saka, nu, vapši, tā jāiz Ukraini, prosto tur pēdējos 10 gadus dzīvoja tur Manāko. Un tad es skatos, Ilze ar savu pretinieci jau varīšu prekni, jau... Jā. Tad, jā, Zigurds Lanka man pienāca un iznāca, ka tā, ar ko Ilzīt spēlēs, ka tā arī, nu, pieši to, ka saka, viņi ir francūzieši, un kas ir pazīst Andruša Francu. Nu, Zigurds vispār šeit, kad staigājoši enciklopēdiju, viņš pa visiem zina. Nu, protams. Jā, tur man nāko izlasē kaut kāds Berezovskis spēlēja, jā? Nē, tā ir sievietes. Viņai prasīja, kāpēc viņai ir uzvārds ar Y un meitai ar A. Viņa teica, nu, prostā abičnējā šifka. Nu, viņiem tā gribās rakstīt, jo vīram uzvārds ir Berezovski, un viņai neizlaboja. A meita ir tā kā pēc jaunās pasas Berezovskā. Nu, viena, tā kā mama un meita tur. Ok. Nu, labi, tad šodien pagāja mierīgi viss, visi mēs uzvarējām, tad varbūt tad tiekamies tad aizparīt, jā? Jā, jau rītā mēs tikai bildes varam parādīt. Jā, nu, varbūt tad citu tu vari saglabāt, atlasīt kaut kādas bildes uz nākamo reizi, kad mēs tiksimies. Labi,
un parādīt, jā, atsūtīt manu. Jā, jā, jā. Jā, jā. Nu, labi. Tā kā. Ok. Labi. Čau. Čau, čau. Tā. Tā Nelī mums atvienojās, un tad mēs vēl apskatīsimies bišķiņu rezultātus. Tad šodien sieviešu izlase ar 3-1 uzvarēja Manako, un vīriešu izlase ar 4-0 vinnēja Ugandu. Un pie līderu galdiņiem Armēnija uzvarēja Indijas otro izlase, līdz ar to Armēnija ir olimpiādas līdere. Uzbekistāna ar Indijas pirmo izlase nospēlē nešķita 2-2, ASV uzvarēja Irānu. Kuba ar Spāniju nešķiti, Polija zaudēja Serbijai, Nīderlanda uzvarēja Gruziju, Vācija, Itālija un Anglija, Austrija nešķiti. Tā, pastīsimies, vai ir jau izloze. Tad rītdien ir brīvdiena, rīt olimpiādas nebūs. Tad sievietēm, vīriešiem vēl nav izlozes. Aha, sievietēm mēs redzam stāvokli. Tad Indija ir visas mačas uzvarējusi sievietēm, ja tad pirmā vieta, tad ir Azerbaidžāna, Rumānija, Polija, tas ir kopas tev vilkums, jā. Latvijas 61. Vietā, jā, sievietiem, vīriešiem, sievietiem, jā. A, un vīriešiem arī tagad ir kopas tev vilkums, tad Armēnija, 6 mači, 6 uzvaras, tad pēc tam ASV ar 11 punktiem, tad 5 uzvaras, 1 nešķiet, Indijas otrā izlase, Uzbekistāna, Francija, Indija, Nīderlanda, Kuba un Indija 3. Ja? Tad, un Latvija. Latvija 51. Vietā. Tā kā ļoti normāli. Ja? Tad gaidīsim tad parīdienu, 7. Kārtu. Un kopā olimpiādē mums ir 11 kārtas. Ja? Tad šodien viņiem ir Bermuda partī. Un tad 9. Augustā olimpiāde arī noslēgsies. Un pēdējā dienā translācijas sāksies. Tad 7:30 jau no rīta ļoti, ļoti agri, lai var paspēt visu tur apbalvoties un tam līdzīgi. Labi, paldies visiem un tad uz